Liels paldies folkloras kopai Mare! Tagad mēs varam pieteikt Murmas dienas folkloras kopu, kuru vadītāja ir Teresija Pelša. Ja jūs iepriekš baudījāt Vidzemes kulināro mantojumu, tagad ir iespēja baudīt Kurzemes kulināro mantojumu. Ja jums tas interesē, turpat ir teltis, varat iet un garšot. Bye.
bet jūs te tikai plezīrēji. Bet mēs gribam padzīdot. I mūsim no darba rēkim tikai māslu dakšas leidza, tā ka nav ar kūs trodot. Dzīt pa prīkšu broļa mosa pavilgdama lūceidam. Dzīt pa prīkšu broļa mosa pavilgdama lūceidam. Tu jau beji iradusi boleņusi dzeivodam. Tu jau beji iradusi boleņusi dzeivodam. Jo man smagi, jo man grijuši, jo es skaisti padzīdoju. Jo man smagi, jo man grijuši, jo es skaisti padzīdoju. Divam tika skaistas dzīsmas, skauģam gaužas asareņ. Divam tika skaistas dzīsmas, skauģam gaužas asareņ. Ak, tu munu skaņu balsu skan reitā, skan laukā. Ak, tu munu skaņu balsu skan mežā, skan laukā. Nu, meitas, var tu kaut ko padarīt. Drež jau saule rīta, cimsātīs. Tev bais un cimsas? Nasebīs, paļem kurma sildīdīts, kāpārtā ir bais nabūts. Visi mirāji mani pilte, visi mirāji mani pilte, visi mirāji mani pilte, visi jaudi saprūtot, visi mirāji mani pilte, visi jaudi saprūtot, skaisā. Skaisā vēļu
gājis. Paldies Murmanstienas folkloras kopai un tagad sagaidam Sakstagala folkloras kopu Kolnusēta. Un kamēr viņi uznāk, droši nākat, vēlējos izstāstīt, ka vēl līdz 2005 ir folkloras kopu priekšnesumi Vidzemes, Kurzemes un Lībiešu zemnieku zvejnieku sētās. Tā kā līdz 2005 jūs droši varat doties uz šim te sētām un izbaudīt arī citu folkloras kopu priekšnesumus. Un sagaidām Kolnusētu. Nu zaveju
Mūsdienas! Mūsdienas tev! Mēs imāku nagojam! Mēs vairu puiši savā nodabā visādi stovari taisā! Kāds tev mūs? Dīmā, kad lūkavā tilku! Vairs imāģē tilku smēdzinu! Mēs Įpirkim įmą žirnus, įpirkim, stepė iškartam, apie tam tą bumpo, kažką javį. Vėlnas ir reikų brautam. A kūpėme reikų radą. O, reikų radą, įtėl kodram prieksį radus. Narė bėži godos, bet posvada tų reikų, tai pašlapų radą. Bet zimą, tai pošą skateikėm. Pajam lovų, Dėlis gomų, pylis, pinelis, į kokto tų reikų redzėti. Nu, puiši, ką jau puiši, jūs tāpēc vajag aucinot, jovat kimārgom, lai jo tīrodātu, jo mēs tū vītu. Nu, jau kādu kotiekus bijam, strādājam, kājam, šīmam, otrā lasām ap galvu, jauku, lai zīmātu tu otrā sādās nodēļu kājus. Thank you.
cikeri atūs, piti sara dala, naišu es